Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Robert Lewandowski. Tanguy Ndombele. Kan ti s ním oženeš? Ojerzabal. Never is a seed. Ojerzabal. Mikel Ojerzabal. Lavita. Kylian Mbappé, Zlatan Ibrahimović, Robert Lewandowski, Jorginho Wijnaldums, Marquinhos, Jorginho Wijnaldums, Pierre-Emerick Aubameyang, Tanguy Ndombele. Tanguy Ndombele. Tanguy Ndombele. Tanguy Ndombele. Šī bija labākā izruna, starp citiem bija nepareizs pārslēdzis. Rūta mēles sakni bišķi jūtīgi. Kur jūs citā rādīsiet tagad? Tas ir vampīrs nevis lāva. Negārt, negārt, maigāk laipos. Fragments no Eža kažociņa. Cienījumie skatītāji, Ežuls spēkos nebija stīprs. Tomēr garāmošu un ņipars. Dušīgs tēvam līdzi braukt. Taures maltu un putnu saukt. Tikai negrib augt un nedrusku. Kur tu līksi tādu sosku? Sosku! Ko nozīmē suska?